Manās mājās nekad nav garlaicīgi. Mums ir 8 kaķi. Un vēl kaķeni. Grūtniece tajā 8 skaitā, kurai būs bērniņi. Ir tik interesanti skatīties uz dzīvniekiem. Un ticiet man, es tur redzu mūsu cilvēkus. Ar attiecībām, ar to, kā katrs mēģina izdzīvot, kā katrs mēģina savu teritoriju aizstāvēt. Mēs jau ar tā darām. Kāpēc mēs tā metamies viens otram brīžiem virsū, tāpēc, kad mums kļūst par šauru? Vai kāds pārāk tūp pienācis? Ja iet runa par draugiem, daudz saku, mēs no bērnājas laikiem, bet kaut kā nesanāk tā draudzība vairāk, ja nav par ko runāt, ja nav kopīgi interešu. Aizt šašliks un dzert alu, diez vai tā ir draudzība. Un tad, kad dzīvē atnāk nopietnas brīdis, vai tā būtu slimība, vai kā cita ķibele, kaut kā šie saucamie draugi pazūd. Viņu vairs nav. Mēs viņus vispār dēvēju par piesūcekņiem. Draugs ir tas, kas tev atbalsta un sajūt, ka tev vajag to atbalstu un piezvanu vai atbrauc. Draugs ir tas, kas nekad tev nesmējās aiz muguras un pasaka patiesību acīs. Jā, protams, ka sākumā tas ļoti nepatīk. Bet pēc tam es saku paldies. Es brīžiem runāju skarbi, bet citādāk tas nedarbojās. Nevienam jau nevar palīdzēt, ja glaud galviņu un saka, ak, Dievs, nabadziņ, cik tev ir grūti. Sarunāsim, ka to vārdi grūti mēs vairs turpmāk nelietosim. Un ticiet man, grūti jums nebūs. Tik un tā, šīs gada beigas aizies medicīnas zīmē. Un mēs runāsim, mēs arī darīsim, jo tā tas tālāk turpināties nevar. Mētājās ar naudu tur, kur viņu nevajag. Jo, nu, nav taču nevienam noslēpums, ka starp ārstiem daudz ir alkoholiķi, pat slimnīcas vadītāji ir. Bet viss kaut kā stāv klus un smaida. Mēs esam līdzvainīgi. Kad netiek, diagnostēts smagās slimības, kad cilvēki aiziet, jo mēs klusējam. Bet es zinu, ka nākošu gadu mēs vairs neklusēsim. Lai nu šis tas klusums ir tāds klusums pirms vētras, jo tālāk vairs nav kur iet. Un ārsti nav vainīgi. Pilnībā nav vainīgi. Teikt, ka tā ir padomu laika sistēma, mēs jau 30 gadus dzīvojam it kā jaunajos laikos jaunā valstī. Bet kārtības kā nav, tā nav. Bet es skatos ar savu acu, man tā izskatās, ka būs gan. Un nebūs jāgāja tur 4, 5 un 10 gadi. Mums pacietībai arī ir mērs. Mēs esam ļoti pacietīgi. Mēs esam maziņi. Un maziņiem ir jābūt pacietīgiem un gudriem. Un maziņais pat basketbolā var lielajam bumbu atņemt un pasiest nākošam lielajam līmenim. Un būtībā viņš kaldina to uzvaru. Tas mazais, parastais cilvēks. Nu tad priecāsimies, ka mēs lielākā daļa esam mazi un parasti cilvēki. Lai tie lielie tur augšā, kas nav, viņa nav daudz. Labi pa virsu tagad kuļās tie iznireļi. Tādos juku laikos vienmēr viņa ir. To vēsturi ir pierādījusi. Bet tad, kad būs līdzsvars, tā muciņa piešķiepsies un viss būs prom. Šobrīd padomājiet, kas jums ir jāmācās, kas jums ir jāizdara un no kā jums ir vaļā jātiek. Nu, ir tāda briesmīga vārda kā lepnība, augstsprātība un iedomība. Bībelē rakstīts, ka tie ir nāves grēki. Tad paskatieties visu riņķī un arī pašos, cik jums tas sēž iekšā. Neviens jūs vietā to nevar izdarīt tikai jūs paši. Neviens cits to nevar. Ir jāmāk visu palaist vaļā, jo plikiņi mēs atnākam un plikiņi aizējam. Bet, lai būtu veseli un lai dzīvotu, ir jādzīvo ar prieku. Tātad jebkuru darbiņu dariet ar prieku.
Arī tad, kad lietas līdz nevajag čīkstēt, jūs to mainīt nevarat. Un jūs esat tik brīnišķīgi cilvēki. Un es ieteiktu nedzīvot maidā ar mamām. Nedusmoties vienam uz otru, bet iemācīties ieklausīties. Ja mums tie vīrieši ir tie lielie klusētāji, un tad kādu laiku viņi liek mierā. Bet tad, kad sievietē ir vajadzīga palīdzība, tad vīrietim jāpalūdz šī palīdzība. Viņi jau labprāt. Bet ko nu es jums ieteiktu? Nemelojiet. Meli arī nāk atpakaļ. Un tad meli mūs iegrūž tādā dziļā, dziļā bedrē, no kuras nevienmēr var tikt laukā saviem spēkiem. Jo, nu, viena daļa, kā es skatos, ir vai nu naiva vai stulbi. Arī deputāta pulciņā. Jūs, mīļie deputāti, esat tik tālu no tautas. Jums nav nejausmas, kā viņi dzīvo. Bet viņi dzīvo un izdzīvos. Nezinu, kā būs ar jums. Atā.